Ja šodien pieejam pie tēlnieces Līvijas Rezevskas pagājušā gadsimta 60. gados veidotā strūklakas meitene ar ūdens trauku, kuru kuldīdznieki mīļi dēvē par Anniņu, nekas vairs neliecina, ka te vērienīgās dažādu paaudžu Latvijas mākslinieku izstādes tēlniecība objekts atklāšanas dienā pirms nepilna mēneša bija mākslinieka Kristiana Brehtes veidotā interpretācija Dusmīgā Anniņa. Patiesībā tā pazuda jau nākamajā dienā pēc atklāšanas, bet pirms tam sociālajos tīklos par šo darbu tēlēni izsakoties plosījās vētra. Daļa kuldīdznieku pauda sašutumu, ka mākslinieks meitenē rokās ieliekot lādiņu, bet galvā uzvelkot oranžu masku, atļāvies izķēmot skulptūru. Savukārt mākslinieka un izstādes kuratoru vēlme šādi bija pievērst uzmanību ne tikai notiekošajai agresijai pasaulē, bet arī tam, ka strūklaki jau vairākus gadus nedarbojas. Tātad Rezevskas sākotnējā darba iecere nefunkcionē. Lai arī mākslinieks nav vērsies policijā par pazudušo darbu, izstādes kuratori pieļauj, ka tas izdarīts mērķtiecīgi. Ļoti pārsteidza tas, ka daļa no pilsētniekiem nebija gatavi un atvērti tādam objektam, un varbūt vajadzēja vairāk viņiem pastāstīt par šo te objektu, un mums ļoti žēl, ka tieši šie cilvēki, kuriem bija neizpratni, neatnāca uz izstādes atklāšanu, kuras laikā bija arī ekskursija pa objektiem, mēs pastāstījām vairāk par ideju pie katra no šiem objektiem. Pašvaldībā atzīst parku un arī strūklakas rekonstrukcijas tehniskais projekts jau bijis izstrādāts, bet tā īstenošanai nepietika. Līdzekļu. Vai mērķis pievērst uzmanību problēmai ar šī darba interpretāciju ir sasniegts, viedokļi dalās joprojām. Ļoti priecājos par tādu ideju. Daudzus gadus mēs bijām pieraduši pie tās skulptūras, ka vienmēr tā ūdens rūklatiņa un tā meitene ar to ūdens trauku, tur parka maliņā tā smuki darbojas soliņi, tur apsēdās un atpūtās. Vairāk nekā 5 vai 6 gadi pagājuši, ka tā skulptūra, es atvainojos, viņa ir neatbilstoši mākslinieces veidotajam tēlam. Es nedomāju, ka šī gadījumā ir pievērsta uzmanība šai problēmai. Šeit ir pievērsta uzmanība šī darba tā kā zādzībai, vai nezinu, vai kāds viņu tur ir paņēmis projām. Es domāju, ka pievērš uzmanību pašam māksliniekam, nevis problēmai. Un es nedomāju, ka tas ir veids, kā vajag risināt kaut kādas tehnikas problēmas, piemēram, skulptūrās vai kaut kādās pilsēt vidas lietās. Es domāju, ka varēja būt kāds objekts, kaut kāds kliedzošs un tāds, ko visi var pamanīt. Vai tas bija blakus skulptūrai, vai tas varēja būt arī tukšajā baseiniņā. Viennozīmi tam noteikti kaut kam vajadzēja būt, bet vai tādā veidā, kad izmantot pašu skulptūru un ietērpt kaut kādā tādā veidolā, man tas likās tomēr tā nepieņemami. Domāju, ka akcija ir laikā un pietiekoši spēcīgi. Es pat nezinu, vai tur vairāk vajadzētu kaut ko teikt. Ja? Es domāju, ka tas... Situācija ir nobriedusi, acīm redzot. Veselības sarežģījuma dēļ Kristians Brehte nevarēja sniegt savu viedokli. To pārstāvēja viens no izstādes kuratoriem, viņa kolēģis Raimonds Kalējs. Mēs gaidījām, ka kaut kas samlīdzīgs varētu būt, bet varbūt netik radikālā formā. Varbūt tas tieši pievērsīs tagad to pilsētnieku uzmanību. Varbūt arī meklēt ceļus un veidus, varbūt izveidot kaut kādu fondu, lai varētu strūklaku savies kārtības. Es domāju, ka, protams, viņu tādā veidā nereanimēs, lai neturpinātos tās kaujas, bet katrā ziņā sabiedrība jau atcerēsies to, ka tāds notikums bija. Tomēr šī izstāde, kad liela daļa objektu tika izvietot ne tikai telpās, bet arī pilsētvidē, atklājusi vēl kādu būtisku problēmu. Ja Brehtes darbs iespējams nozagts nepatikas dēļ, tad vairāki citi cietuši no huligānisma. Šobrīd arī Ivara Miķelsona darba Laimīgā laipiņa vietā saimnieko pīles. Lai arī laipa bija nostiprināta ar izturīgiem balstiem, kādam to izdevies salaust. Pati skulptūra šobrīd pārvietota uz Kuldīgas mākslinieku rezidences galerijas telpām. Sabojāts arī Miķeļa mūrnieka darbs – kifoze, skolioze un lordoze. Mākslinieks ar iesniegumu vērsies valsts policijā. Šobrīd gan izmeklēšana dažādu iemeslu dēļ īsti nesokas. Mēs to visu izdarījām tāpēc, lai tam pievērst uzmanību. Es šaubos, ka kāds vainīgais, vai tad teikāt kaut ko piedzīt, bet nekārši pievērstam visam uzmanību par to, ka cilvēki, ka sabiedrība ir savīdzināši mēģinot par kaut kādiem vīdus objektiem un par mākslas izstādēm. Pašvaldības policijā skaidro, ka mākslas darbu uzraudzīti pastiprināti. Mēs iekļāvām to maršrutā. Tas nozīmē, ka pašvaldības policijas darbinieki ik pa kādam brīdim, kad viņi brauc pa pilsētu maršrutā, arī nakts laikā,
Viņi apbrauc šīs vietas, kur ir mākslas darbu, un vienkārši apskatās, vai tur viss ir kārtībā. Bet, nu, protams, ne jau notiek šie noziedzīgi nodarījumi, vai kā varētu teikt, vandālisms vai huligānisms rīcības. Tas notiek tajā brīdī, kad brauc policijas darbinieki. Visi uzrunātie cilvēki atzina, ka nepieciešama plašāka diskusija par mākslu un attieksmi pret to, lai pēc iespējas mazāk šādu gadījumu atkārtotos. Izstāde tēlniecība objekts bija paredzēta līdz 27. septembrim. Par to, vai izstādi pārtraukt ātrāk, vai tikai no maršruta izņemt bojātos un vairs neesošos mākslas darbus, darba grupa lems nākamnedēļ. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.